Labu rītu, saka saule, labu rītu, saku es. Es dodos uz autobusu. Ak, Dievs, sen esam vlogojusi. Welcome back! Laikam sev jāsaka. Lai nokt atpakaļ Beāte savā vlogā. Ceru, ka tev šodien ies jautri. Es parasti cenšos sev uzmundrināt. Oh, man jau nogurst roka. Bet jā, uz kurieni es dodos? Kā jūs domājat, kāpēc man ir jogas paklājiņš līdz? Vau, kādi skaisti mākoņi! Es nezinu, vai var redzēt ar šo kameru. Tur tik smuki mākonīši. Ak, es! Un mana sentimentālā puse. Bet jā, es dodos uz autobusu. Braukšu uz Gulbenu vadīt jogu un parunāt par zero waste. Padalīties ar idejām, iedvesmot. Jā! Un pēc tam, pēc Gulbenes pasākuma, es laižu apakaļ uz Rīgu un pārsēžos nākamajā autobusā uz Liepāju. Braukšu uz Liepāju. Manai omei rīta dzimene. Un es nevaru nebraukt pie savas omas dzimeni, jo es neesmu bijusi pie viņas uz dzimšanas dienu pēdējos 3 gadus. Ups! Ok, es tad nezinu, es nekad neesmu braukusi no Juglas pieturas starptautiskās sveikārtņa. Tur sauc ar starppilsētu pieturas. Un man māca mazliet tāds stresiņš. Man vienmēr tā ir, ja es neesmu nekad to darījusi, kaut ko gaidījusi. Man liekas, ka es stāvēšu nepareizā vietā. Man liekas, ka es ieradīšos nepareizajā laikā. Man liekas, ka autobus vienkārši neapstāsies pieturā. Šīs ir parastās domas. Bet es cenšos mierināt ar to, ka kāpēc, lai tur būtu pietura Jugla? Kāpēc būtu internetā norādīts, ka tur ir pietura? Un tad es tās tā man nomierina. Man soma ir nenormāli smaga, jo es braucu uz Liepāju, man ir komps līdz, man ir jāsamontē nākamais video, kas, nu jau varētu būt, ka ir augšā. Ir forši tagad kameru un sēdnieks tev skatās un domā, who the fuck are you? Who the fuck are you? Man ir tik daudz enerģija, saka Dievs. Vēl pīlāģu koks, tik skaisti. Arī es vienmēr, kur es braucu kaut kur, es izvēlos vilcienu, autobusu vai arī Facebook grupu Liepāja Rīga, Rīga Liepāja. Vai arī draugus vienkārši izdomāju paņemt pie Azotes un saku viņiem vediet mani kaut kur. Un Rīgā es pārvietojos vienkārši ar riteni un sabiedrisko transportu. Labi, tagad es jau tulītās pieturā. Tiekamies Gulbenē. Piu! Es esmu Gulbenē. Izkāpu autoostā un es nezinu, kur es eju. Bet man teica, lai es eju pār sliedēm. Nu, tur ir sliedes. Kaut kur tur jāiet laikam. Ļoti augsti. Diezgan pavēs. Autobus bija tik pilns. Es sēdēju pirmajā rindā. Tas ir blaku šoferim uz trepītēm. Jā, ok. Es tagad gaidu to meiteni. Es esmu uz vilciena kaut kādas plāksnes. Tā es esmu pie šā te vagoniņa, ko viņa taisa. Un to mēģina sauc Līva. Es domāju, Līvi, nezinu. Učš! Un es vadīšu jogu šeit. Ābeļu. Ābolu biezoknī. Kur tā kā? Tums ir ābolēm. Nu, iepazīsieties, šī ir Līva. Čau! Es visu laiku tev saucu par Līviju. Nē, man nezinu, kāpēc. Bet tā doma cik ļoti. Es nezinu, kāpēc. Tās, ka Līva Lilija. Nu jā, laikam tur tā sapot. Bet jā, šī ir meitene, kas man uzaicināja uz Gulbeni šeit. Šajā te buduāriņā. Šitā te mums būs šodien viss pasākumiņš.
Jā, kaut kā tā, ok, lai mums viss izdodas. Ciao, ciao, everybody. Hi. I'm happy you are here in this new dimension atmosphere for youngsters in Gulbane. I guess it's a cool place. At least it is very original. I mean the idea of transforming a lagoon in a place where to stay, it's like a creative, no? I mean, as far as I can think and feel about it. It is cozy and warm, but not maybe to stand the cold, but warm in energies. Si sono presi il nostro cuore sotto una coperta scura. Sotto una luna morta piccola dormivamo senza paura. In generale di vent'anni gli occhi turchini e giacca uguale. Generale di vent'anni, figlio di un temporale. Io la roda al centro o sul fondo del sangue. Līva man atveda uz pieturu īpašo ar šķietru. Šķieturu. Šķieturu. Kāpēc šķieturu? Šķienaru pieturu. Ah, okay, vārdu spēles. Jā. Mm. Korši. Māksliniece Linda Riņķa no šajienas arī šo ir uztaisījusi. Kā ļoti skaisti. Nenormāli smuka. Tie ir šķīvji. Tie ir trauki. Tie visi ir šķīvji. Skaisti. Tā ir siltumnīca, tur iekšā ir koks, bet šodien tur ciet, bet es ceru, ka es atgriezīšos, jo es gribu redzēt, kā tur izstās. Say goodbye to my YouTube followers. Goodbye. Good. Good goodbye to everybody. Labi, davai. Labi, davai. Čau. Čau. Mēs es satikos ar Gati. Čau. Un arī tieks besis bija, ka es viņu satiku, jo es gribēju ēst. Un mēs atnācām uz Daily, kas ir Stokmanā augšā, un es pamēģināšu pirmo reizi voku ēst šeit. Mums paņēma saldo kartupeļu nūdeles. Look at this amazing! Un te ir šī takī sēnes un zemes rieksti. Un dārziņi. Liepājā, un es aizmirstu to, ka šobrīd pilsētā notiek zombiju pasākums. Reka mans brālis! Jo, bračkā! Viņš mūka projām tagad. Viņš iet iekšā. Tas grēķi. Welcome back! Sveiki vēlreiz šajā vlogā. Es esmu sagaidījusi pirmdienu šeit Liepājā un novadīju šorīt jogu. Es vakardien biju ļoti sašutusi par ļoti daudz ko, bet nekas. Tāda sašutuma pilna brīži tikai liek atcerēties par to, kas man ir svarīgs, un es saprotu to, kas man ir svarīgs. Un tā noteikti no slava, bet gan mīlestība un dot mīlestību citiem. Un vienkārši pieņemt to, ka pasaulē nevis notiek tā, kā gribētos. Un es esmu savā Instagramā sākusi dalīties ar... man roku rāpo skudra. Es esmu sākusi dalīties Instagramā daudz biežāk ar dažādiem meditācijas ieteikumiem un kaut kāda informācijas sniedz par to, kas ir meditācija un ko es daru, lai meditētu. Un tad es arī dalīšos ar to, kā es meditēju.
Šo video droši vien jūs skatāties, un es jau esmu 100 reizes jau nošērojusi visu šo informāciju par meditāciju un cik forši saulītē. Belo? Belo, Belo nepatīk saulīti. Nu jā, un es domāju, ko es te vēl runāšu šajā vlogā. Es izbaudīšu šo dienu, vakarā došos atpakaļ uz Rīgu. Un, jā. Es nezinu, ko teikt vairāk. Labi. Labi, draugi, mīļie. Paldies, ka skatījāties šo video. Izbaudīsim mūsu dzīves tieši tādas, kādas viņas ir. Arī krāpumus un kritumus. Jā. Kaut kā tā. Ja jūs gribat padalīties ar kaut kādiem saviem piedzīvojumiem, nekautrējieties droši, rakstiet lejā komentāru sekcijā. Un mēs ar Bello. Bello? Bello? Mēs? Viņš negrib būt filmā. Negrib. Nu labi, tad... labi, draugi mīļie. Čau, lai jums laba diena, lai jums viss izdodas un tiekamies vienkārši nākotnē. Okei? Okay? Čau!